Absolūta skatuves valdniece, kura varēja visu. Viņai pakļāvība bijusi gan traģēdijas, gan drāmas, gan arī komēdijas mūza. Viņai bija dota spēja smieklus ar asarām jaukt azartiski ļauties spēles priekam acumirklī pāriet no viena dvēseles stāvokļa otrā. Velte Līna bija pēdējā leģendārā skatuves zvaigzne. Šodien Latvijas Nacionālajā teātrī notika atvadīšanās no mužībā aizgājušās mākslinieces. Viņas teātrī bija arī Andrejs Lomars. Šeit, uz šās skatuves, viņa bija absolūtā valdniece, sievietes mīlestības apliecinātāja, kopā ar savām skaistajām varonēm gan iztaigājusi visus deviņus dvēseles Elles lokus, gan pacēlusies septītajās debesīs. Es dzīvoju tavai mīlestībai. Tavai mīlestībai es arī miršu. Un tomēr vienu lomu viņa nenospēlēja. Sapņu lomu – Džuljetu. Viņa par to nekad nesūdzējās. Viņa nekad to nelūdza un neprasīja. Kaut varēja atļauties pat pieprasīt. Viņa bija lepna, ļoti lepna, un tas viņu pazemotu. Tāpat viņu nepazemoja vienkāršais apģērbs, kādā jaunā aktrise dienā ieradās teātrī. Viņai bija viens vienīgs atturīgi šūts rūtains kostīmiņš, ar jostiņu ap vidu. Jūs neprotat uzvesties. Bet es protu veļu mazgāt. Ak, tā gan? Tā gan zīd un vilnis. Es protu stērķelēt, fleptēt, lāpīt un šūt. Un cept un vāri? Jā, un galdu klāt, ziemsētkos lieldienās un jubilējās. Un kāzās un kristībās? Jā, kundzīt, un bērēs arī. Tas ir viss? Un vēl es protu zieps vārīt. Ak, tā? Jā, un vārdu dzīt. Un vēl ko? Un vēl es protu zakt. Jā, Kādā apsveikuma vēstulē pēc daudziem gadiem Lilija Dzene rakstīja Veltei Līnei arī to kostīmiņu atceroties. Pelēkajos gados jūs starojāt gaismu, un es atkal un atkal šo gaismu sastopu jūsu tēlos. Gaisma – tas ir vārds, kas jūsu mākslai vislabāk piestāv. Toreiz jaunībā viss jūsējais man šita pilnība. Pat jūsu pelēk-baltais, sīk rūtotais kostīmiņš man bija modes sapnis. Citāti beigas. Velte Līne ar savām lielajām violīšu krāsu acīm apbūra pēckara Rīgu. Viņa, tāpat kā viņas skatuves māte Anta Klints, varēja teikt, ka tā nebija lietaina diena, kad viņa ieradās pasaulē. Klausies, Aleksandra, līguma vairs nav. Nav vairs spaidu, nav vairs melu. Nav vairs nekā, kas varētu mūs piespiest izlikties. Tagad mūsu pienākums ir tikai dzīvot. Mūs? Tavs. Un mans, mums jādzīvo vienam priekš otram, ja tu to gribi. Mūs. Sezam. Atveries. Pirmā loma, kur es viņu redzēju, tas bija Līgava bez pūra. Kādā 1948. vai 9. Gadā. Viņa bija tik jauna, viņa bija tik skaista. Un varētu teikt, viņa man bija mīļākā aktrise toreiz. Tiešām tāda. Atceros arī vēlāk mēs tikamies pie profesora Kirchensteina tajās lielās ballēs, jo viņa draudzējās arī ar Antu Klinti. Un tad bija tāds gadījums, kad viņa bija tāds sudrabots kurpītis to laida apkārt, un viņa bija kaut kur uzkāpus uz krēslu vai uz galdu un dzēra šampāniet no šīs kurpītis. Esmu ļoti daudz redzējusi Līni, un esmu ļoti, ļoti priecīga, ka esmu viņu redzējusi. Un šodien es viņai gribu pateikt lielu paldies un saldu dusu. Daudz tādu skaistu lomu. Es domāju, ka es pat nevienu tādu lomu neatceros, kur man viņa nebūtu patikusi. Jo viņa tiešām bija, nu, es domāju, ka tādu mazu aktrišu vienmēr viņas tās acis. Ļoti izteiksmīgas, kas runāja vairāk varbūt reizēm nekā tie vārdi, kas viņai bija tur sakāmi. Vispār, nu, viņai visādā ziņā ir no malām tādām visvairāk cienītām un mīlētām aktrisēm. Bija. Mēs jau draudzējāmies ar Gunāru un ar Veltiņu tāpat. Un bieži bijām. Un mūs vēl saista 90. Gadu piedzīvojumi, kad mani meklēja un ķēra, tad es patvērumu atradu pie
Veltiņš Baltezerā. Vēl tas Līnes pēdējā loma izrādē divas sirdis. Kad es pirmo reizi ieraudzīju krunciņu savā sejā, es sapratu, ka nomiršu uz visiem laikiem, uz mūžu. Mēs ar tevi nekad vairs nesatiksimies, nekad.